Re, viss ēters ir te! Bet nu sāra vēsts. Pēc smagas slimības mūžībā devies bijušais valsts policijas priekšnieks ģenerālis Ints Čūzis. Daudziem agrākajiem kolēģiem viņš paliks atmiņā nevien kā stingrs un principiāls vadītājs, bet arī kā abrīnas vērts cilvēks, kura cīņas spars par spīti smagajai slimībai palika nesalausts. Turpinam ar Līcīti. Savu karjeru iekšlietu struktūrā Ints Čūzis sāka 1982. Gadā kā milicis Jelgavas rajonā. Vēlāk strādāja Stukuma rajona krimināla policijas pārvaldē, bet 1999. Gadā pārnāca uz Rīgu. 2011. Gadā valdība Čūzim piešķīra ģenerāļu pakāpi, un vēlāk viņš tika apstiprināts valsts policijas priekšnieka amatā. Pēc gandrīz 40 gadu dienesta iekšlietu struktūrās Čūzis pirms diviem gadiem amatu atstāja. Es sapratu, pietiek. Es ar pilnu atbildības sajūtu, saku to, ka es esmu pildījis šos pienākumus godprātīgi. Un lai dzīvē atvērt jaunu lapus, jāizvēr šī lapus. Valsts policijā Čūzis vienmēr būs savējais. Viņš bija līderis, viņš mācēja motivēt cilvēkus, viņš bija taisnīgs. Viņš mācēja arī cilvēkiem piedot, jo mūža garumā cilvēkiem var būt dažādi. Bet Ints vienmēr spēja uzklausīt otru cilvēku un viņam arī piedot. Pirms diviem gadiem Čūzim tika konstatēta ļaundabīga slimība, taču, ja vien nebija slimnīcā, viņš vienmēr piedalījās Rīgas domas sēdēs, arī pēdējā pirms divām nedēļām, jo bija pašvaldības deputāts. Goda vīrs un tāds cilvēks ar milzīgu cīņas par viņš vienmēr, teiksim, tā visām problēmām gāja pa priekšu, nemēģināja, ka kāds negaidīja, ka kāds cits viņas atrisinās un arī par spīti, teiksim, tādai, nu, paralēlai cīņai ar veselības problēmām. Viņš nekādā veidā tieši vairījās, ka viņam kaut kādas atlaides tiktu dotas, tāpēc viņš varētu kaut kur nenākt vai neierasties. Tieši otrāk no viņa nāca iniciatīva, nāca visur piedalījās, līdzdarbojās un savu pieredzi neizmērojumā deva mums. Un par to, ka nekad nedrīkst padoties, Čūzis runāja arī savā pēdējā lielajā intervijā. Darbs faktiski šajā, nu, policijā dažādos amatos arī bija tas, kurš iemācīja nepadoties, pastāvēt par sevi, cīnīties. Un pirmām kārtām jau cīnīties ar sevi. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.